Re, viss ēters ir te! Mēs savā zemē neklusēsim. Ar šādiem vārdiem vairāk samierībā zinām cilvēki, piemēram, dziedātājs Ralfs Ēlants, aktieris Interis Rešetins, aktīvis Reinis Pozņaks, kas plašāk zināms ar Apvidus auto ziedošanu Ukrainai un palīdzības organizēšanu, kā arī vairāk citi cilvēki pieteica šo piekdienu gaidāmo gājienu par atbrīvošanos no padomju mantojuma. Pulcēšanās notiks 6:00 vakarā pie brīvības pieminekļa, lai pēc tam dotos līdz piemineklim Pārdaugavā. Grafikā redzam, ka maršruts plānots taisni cauri Vecerīgai pārakmens tiltam tālāk no Slokas ielas tiekot līdz piemineklim, kur atradīsies skatuve. Ideja par šādu gājienu radās pēc notikumiem Pārdaugavā 9. un 10. maijā, kad vairāk simti cilvēki pulcējās pie pieminekļa un neslēpa kādu balsta Krievijas sākto karu Ukrainā. Jāparāda simboliski gājienā, ka mēs netolerēsim naidīgi noskaņotus ekstrēmistus mūsu valstī, kuri ir noskaņots pret mūsu valsti. Mēs beidzot sanāksim visi kopā, lai reiz pa visām reizēm parādītu savu stāju, to, ka mums uz galvas neviens kāpt nevar. Ir ļoti grūti prognozēt, cik cilvēku varētu būt, bet es zinu, ka daudz. Mēs būsim daudz, un es vēlētos arī cilvēkus aicināt, grupējumus, kolektīvus, kolēģus, kopienas, lūdzu, nāciet arī savas vai nu firmas, vai nu, ja tā ir sporta komanda, sportā apģērbā, ņemiet arī Latvijas karogus līdzi, ja jums ir arī kaut kāds tur firmas ģērbonis vai kaut kas, ņemiet to visu līdzi, jo manuprāt ir ļoti svarīgi parādīt šiem ekstrēmistiem, ka mēs mēs neesam pāris aktīvisti, kur vēlas kaut ko nojaukt un kaut ko pateikt. Mēs esam no tām pašām nozarēm, no tām pašām lietām, par kurām fano arī tie cilvēki. Pieminekļa Pārdaugavā nojaukšanai aktīvi ziedo iedzīvotāji un līdz šim saziedot vairāk nekā 250 000 eiro.